Nu ko, paliekāsim starp rindām. Latvijas virslīgas futbola kluba pagājušajā nedēļā uzjautrināja sabiedrība, jo teica, jābeidz sezonu, jābeidz ātrāk. Ir kaut kādi Covid gadījumi, bet nu, kur tie Covid gadījumi tagad nav? Bet klubi balsoja un teica, mēs gribam čempionātu pabeigt. Bet tā kā čempionāta tiesības pieder futbola federācijai, viņi teica, nē, turpiniet spēlēt. Un kas ir jautri? Ja pavasarī virslīgas klubi rāvās un teica, kāpēc mums neļauj spēlēt? Kas te notiek? Kas te notiek? Kāds tur Covid? Kāds tur vīrus? Man nav atļauts šodien iet uz manu darbu. Ļauj man strādāt. Tad tagad es citēju, ko viņi saka. Ja? Pēdējie startautiskie pētījumi liecina, ka profesionālie sportisti ietilps paaugstinātā riska grupā. Ir pastiprinājušas bāžas par to, ka kopumā šiem jaunajiem veselīgajiem sportistiem, tas attiecas arī uz Rīgas Dinamo, saslimstot ar Covid vieglā formā, vēlāk var tikt konstatētas dažādas sirds patoloģijas. Kāpēc virslīgas futbola klubi tik ļoti rāvās pavasarī laukumā, bet tagad saka beidzam? Nu, pirmkārt, tabulā paskatoties, tur plus mīnus jau bija skaidrs, ka pagājušā nedēļā patiešām ne tikai teoretiski, bet arī praktiski tika runāts čempions. Arī pārējās vietas tur plus mīnus bija sadalīts, un tāpēc viņi teica, nu nav ko terenta naudu, beidzam to pasākumu, jo tas ir apgrūtinoši čakarēties ar tām analīzēm un nodot tos mērījumus un pēc tam gaidīt un nerozēt tam līdzīgi. Nu, bet nu ko, tādā veidā mēs redzam, ka profesionālais sports arī piedzīvo kaut kādas atklāsums. Slikti ir tas, ka viņi šis atklāsums izmanto vai manipulē ar tām, jo tad, kad viņiem vajag, viņi saka, kāds tur Covid, bet ja ieklausās futbola virslīgas pētījumos, startautiskos, ja, nu tad tev čiem vispār ir jābeidz viss, kas saistās ar profesionālo sportu, jo sirsniņš, tās ir par sirsniņu, tās saka futbola virslīga. Nu labi. Cits starpā varu pieminēt, ka Kanādas valdība ir aizliegusi NBA klubam Toronto Raptors spēlēt savas mājas spēles Kanādā. Kanāda arī ir kārtība, kurā infektologi seko līdzi, nu katrai valstī tāda ir, bet šobrīd ir tā, ka viņi saka, nu vienīgais NBA klubs Kanādā, viņi saka, ja gribat spēlēt Floridā, spēlēt Čikāgā, vienalga kur, Kanādā te neviens uz jūsu izbraukumu spēlēm, respektīvi uz Toronto mājaspēlēm, netiks ielaists, un tā arī ir attieksme šajā īpašajā laikā, jo laiks patiešām īpašs. Covid sakarā ir vērts atgādināt, ka Latvijas valdība sportistiem Covid, pasvītroja vārdu Covid, saka likvidāciju. Likvidācijai vasarā atvēlē 5 miljonus. Un ir divas iedaļas, kuras nu, prasītos tā kā lielāka caurspīdīguma. Piemēram, 500 tūkstoši eiro tika nogādāti inventāri iegādai ziemas sporta veidiem. Jā, tā arī var cīnīties ar Covid. Nopērkot ziemas sporta veidu inventārus. Tā bija Covid seka likvidēšana. Taču tajā pašā laikā mēs noteikti domājam, ka ne jau tik dārgi maksā Rastar Gujo plinte vai kam tur tās slīdes vajadzēja. Ja? Nē, droši vien, ka tās ir kamanas vai bobsleja kamanas un tam līdzīgi. Nu labi. Bet Murjāņu sporta skolai Covid seka likvidēšanai ir atvēlēts 1 miljons un 17 tūkstoši. Un iekavās ierakstīts, lai sagatavotos akreditācijai. 1 miljons. Protams, visu cieņu Murjāņu skolas skolotājiem, treneriem. Viņi ir cauri gadiem darījuši labu darbu un kopumā nu, sen jau šo skolu vajadzētu saukt par labu, teiksim tā, labu vecumdienu skolu tiem cilvēkiem, kas ir darījuši labu sportam. Taču kopumā sportā šai skolai pienesums ir diezgan margināls un ja kāds ir apvainojis par to, uzskatiet, ka jums ir tādas tiesības tieši tāpat, kā es varu paust savas domas par to, kāda vieta šobrīd šai skolai ir Latvijas sporta apstākļos, bet skumji, ka mums ir, lai piešķirtu kaut kādas naudas, mums jāsaka, ka tas ir Covid seku likvidēšanai. Kāds sakars Murjāņu sporta skolas akreditācija ar Covid seku likvidēšanu? Kāpēc vispār kaut kāda akreditācija konkrētā valstī maksā 1 miljonu? Kas tas pa murgu? Bet murgi ir daudz, jā. Siguldā atsākās vai turpinājās tas, ko saucam par ziemas sporta sezonu. Siguldieši nav pirmie, kas ir šo ziemas sezonu piešķīluši ziemas sporta veidu, taču bobslejs un skeletons sāka tieši Siguldā, pasaules kausa posms, būs arī šonedēļ. Uz visu šī te es vispirms sākšu ar ziņām, kas arī saistās ar Reni, tas ir Einārs Fogels, tas, kurš
ilgus gadus ir apstāvējis Latvijas kamaniņu sporta, tas, kurš ir Latvijas Olimpiskās vienības vadītājs un arī sporta federācijas padomas vadītājs, tas šis cilvēks ir ievēlēts par starptautiskās kamaniņu braukšanas federācijas prezidentu. Tik augstu neviens no Latvijas funkcionāriem nav ticis. Cauri Renītei, tai skaitā, jo nenolieksim, Fogelim ir ļoti liela loma, kāpēc kamaniņu sports šobrīd izskatās Latvijā tieši tāds, kāds tas izskatās. Un kopumā, ja paskatāmies no ziemas sporta veidiem, tad par kamaniņām nerunā kā par sporta veidu, kas nepiestāvētu olimpiskajām spēlēm. Starp citu, nu, Bobsleja arī es pieminēju, bet pieņemsim tādu svarcelšanu, kas pārlecot uz vasaru. Tur jau tagad runā, ka vajadzētu ņemt ārā. Ja? Bet starptautiskā kamaniņu sporta federācija, acīm redzot, ir bijusi gana pareizi domājoši un mērķtiecīgi, lai savu sporta veidu iepakot. Es atgādinu, ka Fogels pēc tam bija arī šīs federācijas ģenerālsekretārs starptautiskajā mērogā. Tāpēc tas ir labs iekarojums. Nu, tas, kas notiek starptautiski, tā ir viena lieta. ENR-am vajadzēs noteikti padomāt arī par tām lietām, kas šeit ir uz vietas, jo tā kā ir Latvijas Olimpiskā komiteja jauna vadība, tad tie ik pa laikam pieskaras tiem krēsliem, uz kuriem ENR sēž. Ko es ar to domāju? Nu, par to citreiz. Martins Dukurs 55. Uzvara pasaules kausos, šokējoši, pārliecinoši. Skaidrs, ka savā trasē ir jābrauc, skaidrs, ka viņš to var, bet apliecini. Ej un apliecini. Un tieši tāpat es saku par Andy Tairaudu, kas ir atnesis uz pirmo godu 50. Sieviešu skeletonā, trešā vieta Siguldā, arī labi. Protams, nav visi labākie, taču, ja mēs salīdzinām ar bobsleju, tad skeletonā patiešām bija gandrīz visi labākie. Ja? Bobslejā tur ir daudz mazāk šī konkurence, vismaz šajā Siguldas izklājumā. Bobslejisti mūsējie nostartēja savu spēju robežās. 13 ekipāžas tikai kopumā startēja divnieku ekipāžas Siguldā. Ja mēs paņemam nost latviešu, kas ir trīs ekipāžam un vācieši, cik tur paliek? Jūs taču esat matemātiķi. Vai tā ir izgāšanās, vai tā ir traģēdija? Nē, tas ir savas spējas, ko mēs nodemonstrējam Siguldas trasē. Acīm redzot, ir kaut kāda paudze, kas mainās, ir kaut kāda paudze, kas aiziet, es runāju par olimpisko čempionu Melbārdu, un savukārt tie, kas tagad nāk vietā, nu, tiem arī jāpliecinās, jāmeklējās, jāatrod tā puzlē un tā tālāk. Nav vienkārši, tas nav absolūti vienkārši, taču mēs jau saprotam, ka ja kāda no valstīm, kas nesaucās Latviju vai Vāciju, iespringst mazliet vairāk, tad mums ir par vienu konkurentu vairāk, un mēs varbūt pat esam par vienu vietu zemāk pasaules kausa ieskaitē, tāpēc, ka sporta veidu, ar šo sporta veidu esmu jau atgādinājis to un atkārtošos, nodarbojas nopietni divas valstis, tā ir Vācija un Latvija. Visi pārējie gaida olimpiskos ciklus. Taču sezona ir sākusies, kā tā turpināsies, nezinām, bet Sigulda kopumā ir tā kā, nu, startējusi, ļaus startēt bobsleja sezonai. Krievi pa vidam izkrit no šī visa, kas saucās bobslejs, jo izrādījās, ka atbraucot uz Siguldu, nu, viņiem, kā vienmēr, likumu nav rakstīt, līdz ar to viņi kaut kur tur pastaigājās, aizgāja, neievēro nekādas protokols, un beigās atklāja viņiem Covid, visi aizbrauc mājās. Ja, nu, labi, tās ir krievu lietas. Kā mēs priecājamies par Dāvi Bertānu? Dāvs Bertāns 80 miljonu piecos nākamajos gados. Piektais gads vēl nav garantēts, jo tad no viņa prasa vismaz 75% spēļu. Pretējā gadījumā viņš sezonā saņēmis nevis 16, bet tikai 5 miljonus. Nu labi, bet Dāvs to ir pelnījis. Un katrs cents, ko viņš saņēmis savā makā, ir atstrādāts absolūti, un viņam nekas vairs nav jāpierāda. Nekas vairs nav jāpierāda, jo neviens viņam nerādīja ar pirkstu laikos, tad, kad viņš spēlē, teica, tu pa maz saņem. Nē, ir laiks tad, kad spēlētāji nopelna savus līgumus, un ir laiks tad, kad viņi to atstrādā, un ir laiks tad, kad viņi sniedz pakalpojumu. Labā ziņa vēl ir tā, ka šajos nākamajos 4-5 gados Dāvja kontrakts atļauj viņu, teiksim tā, viņam būt ļoti pieprasītam joprojām citos klubos, jo viņu var mainīt. Ja? Cena vai šī alga nav nekāda hiperlielā. Tajā pašā laikā tā specializācija, kas viņam ir, tā ir eleganta, lai viņš patiešām būtu iekārojams. Un tas, ka viņš tagad paliek Vašingtonā, ir stāsts par to, ka tā ir lojaltāte. Ja? Vašingtona nodemonstrē, ka viņi pret Dāvi izturas ar gana lielu cieņu, viņš iederās komandas sistēmā. Beigalā Vašingtonas klubs tieši izdarīja to, kas saucās atvēra Dāvi uz laukumu pilnībā, jo ļauj viņam spēlēt. Jā. Ļauj spēlēt paplašanai uzbrukumu un tā tālāk, visu tās taktikas, kas tur apkārt. Dāvim bija pagājušā sezona labākā sezona, kopš viņš atrodas NBA, un tāpēc jau tiek maksāt šī nauda. Bet ja kāds domā, ka viņi ir pārmaksāti,
Paga. Vai tad sportisti paņem tā naudu no plauktiņa? Nē, viņam kāds maksā. Tātad tie, kas maksā, tie uzskata, ka tik arī viņš ir vērts. Un to naudu viņa atstrādā. Pilnībā. Tāpēc šeit fonā varbūt vēl mēs atstājam iekavās Mārtiņu Lau, kurš tiesāja šobrīd ar Dālu Bertānu. Tie ir seni līgumi. Seni līgumi saistībā ar viņu jauniešu junioru gadiem, kad viņš no Rūjienas pārcelās uz Rīgu. Kā tas viss beigsies? Nezinām, tas viss notiek tiesā šobrīd, bet jāpatur prātā, ka Bertāni Latvijas basketbolā ir un būs. Vēl jau vairāk tāpēc, ka viņi Valmierā ir nodomājuši attīstīt sporta skolu, tur acīm redzot būs vēl kaut kādas lietas, un gan jau viņi to naudiņu, ko nopelnījuši Amerikā, ieguldīs šeit, šajā basketbolā, kas saucās Latvijas basketbols. Kas notiks tālāk ar to visu, kas saucās, ko jau minēja tiesvedība, tas ir cits stāsts, Slikt, ka mēs šādā veidā netiekam uz priekšu un viens otru dzīvi apgrūtinām, bet labi, vienmēr tā ir divvirziena iela. Starptautiskā hokeja federācija pagājušajā nedēļā nolēma vēl sagaidīt vēl vairāk apcietinātos Minskas ielās, vēl vairāk piekautos Minskas ielās. Nu, tas nozīmē, ka viņi paziņoja, ka mēs gribam vairāk informācijas. Ja, nu, jo ilgāk vēl garumā, jo pārliecinošāk izskatās tas režīms, kurš šaucās Lukašenko, tur nekāda ilūzija nebūs. Iespējams, ka tas būs garāks stāsts, iespējams, ka Krievija nekādā veidā nepieļaus to, ka tas notiek ātri, ka Lukašenko tiek nomests, jo ja Lukašenko nomet ļoti ātri, tad Krievijā arī tur ir pulvera mutes, kas ierauga, o, tādā veidā var nomest prezidents, tādā veidā var izmainīt kaut kādu politisko konjunktūru, tad mēs arī ejam ielās. To, ka, protams, ka Krievija nepieļaus Līdz ar to Lukašenko ir garais stāsts, bet kas notiks ar čempionātu? Jo atgādin, ka mēs taču prasījām starptautiskajai hokeja federācijai, ka vajag šo čempionātu atņemt Minskai. Tāpēc, ka mums neapmierina demokrātijas apsolījumi vai tā vide, kādā notiek Baltkrievijā demokrātijas piekopšana. Un mēs sakam, ņemam nost viņiem, ja, un no tā kategoriskuma tagad nekas vairs nav palicis pār. Mēs sakam, vismaz premjers Kariņš, tas, kurš teica sākumā, ka mēs pieprasam, tagad viņš saka, es respektēju. Ārlietu ministrs tur saka un plosās ar melnu sarakstu, viņš tur liekas sankcijas sarakstās, neielaist šo to. Ok, tas viss ir kārtībā, taču ja nu būs tā, ka, nu kā baumo kanādieši, ka Minskas grupu nodos Krieviem, Krievi var uztaisīt, viņiem tas tur iespēja ir, viņam nauda šajā ziņā vispār neskaita. Tad ko teiks mūsu premjers un mūsu ārlietu ministrs, tad Putins ir labāks par Lukašenko? Paskatīsimies, kā, ja tā izvēršās. Taču citi pie čempionāta rīkošanas neraujās, jo šis vai gaidāmais pavasars solās būt viens no tiem, nu, sauksim to tā, negribētākais pasaules čempionāts Latvijas, ne tikai Latvijas, pasaules hokeja vēsturē, tāpēc, ka pirmkārt ir Covid, un tas ietekmē, otrkārt Covid atstarojas uz Nacionālo hokeja līgu, tur sezona vēl nav skaidrs, vai būs vai nebūs, bet nekādu spēlētāju migrāciju pāri okeānam, nu, piemēram, no Ziemeļamerikas, lai atskriet uz pasaules čempionātu, izbaudīt skaisto Rīgu, kādu skaisto Rīgu, tur taču būs burbuls. Viņi varēs tikai sēdēt autobusos, gulēt viesnīcās un spēlēt hoķi tur labi bez skatītājiem. Nu, tādā gadījumā neviens neraujas šādas čempionātas rīkot, un izmaksas attiecīgi pieaug tiem, kam ir rīkošanas tiesības nodotas, jo organizē jau starptautiskā hokeja federācija, bet rīko un rēķinu šajā balītē apmaksā konkrēta valsts. Tas ir Latvija. Ja sanāk tā, ka Latvijai tiks iedots viss čempionāts, un kāpēc ne? Ja es būtu Fāzels, tas, kurš starptautiskās hokeja federācijas prezidents, es padomātu, zin kā, nu, lai viņi rīko, lai viņi ņemās. Jā, mums būs televīzijas tiesības, biļetes tur nevarēs notirgot, un līdz ar to pēc kā mums tās galvas sāpes. Un attiecīgi, nu, gan jau Latvija uzprasīsies uz tādu grābekli, ne jau pirmo reizi, atgādina, ka iepriekšējā reizi, kad rīkojam pasaules hokeja čempionātu, tas bija liels izaicinājums, tur Kiros Lipmans žonglēja ar dažādiem ar dažādiem priekšmetiem, sākot ar paļiem un beidzot ar piemēram ar tablo, ja, kurš aizmirs ir atgādināšu, ka viss aizsākās tik trauksmaini, ka beidzās ar to, ka viena celtniecības kompānija, kas saucās Merkas politika, vēl trīs reizes bagātāk, un pie reizes vēl no izglītības ministrijas tika, teiksim, izkaukts lielais tablo pasaules čempionāta vajadzībam. Kur tas palika pēc tam? Bet, nu,
tādi tie apstākļi. Arī šajā reizē te notiks noteikti visādas skaislības, jo lēmumu par to, vai vajag vai nevajag mums šo čempionātu, drīzāk pieņems nevis Hokeja federācija, bet valdība, jo valdība maksā par to. Un ja valdība, ja mūsu valdība būtu saimniecis gudra un atbildīga, viņš šobrīd pateikt nē. Jo tās ir lielas izmaksas, tās ir nātaisnojošas izmaksas, hokejs nav visa dzīve, un viņi atteiktos jau šobrīd, un pierreiz solidarizētos ar Baltkrievijas demokrātisko savienību, ar to sabiedrību, kas tur ir. Taču, nu, zini kā ir, ja, piemēram, tāds figurants kā Edgars Jaunups nebūtu šobrīd iesaistīts savā šmucēs, savā partijā, Es dotu 100 punktus, kad tiktu virzīts stāsts par to, ka Rīgai vajag visu, jo kas tad beigu vēl apmaksā to visu uzņēmēji, bet kas dala to naudu? Politiķi. Tātad politiska bezatbildība. Un attiecīgi politiķi vienmēr mācē šādos apstākļos arī savu kumosu saskatīt, sadalīt un arī atgādināšu īpašās attiecības, kas, piemēram, ir Jaunup kungam ar Savicu kungu. Tur arī var būt interesants stāsts, varēja būt, ja, es kā jau saku, Jaunupam šobrīd citas problēmas, varbūt tāpēc politiķi pie šī te hokeja kumosa nestāv tādā rindā, kā būtu darījuši citkārt. Nu ko, paskatīsimies, kā tas viss ievirzīsies tālāk, taču nu, varam atgādināt ārlietu ministram, lai viņš sāks atcerēt jau vēstījumus gadījumā, ja Minsku aizstās ar Maskavu. Ko tad mēs teiksim? Piedāvā OptiBet. Raidījumu skaties kopā ar Onninen, Uponor temperatūras kontrolas sistēmu siltajām grīdām. Ar man pasaka, lai skatīties pie subscribe un patīk. Nē, pa subscribe es neko. Nu...